Grieziet sveicināti, te es atpakaļ zebrā. Un šī ir otrā epizode maniem Let's Play. Tātad apskatīsimies, ko es esmu izveidojis. Tas patiešām ir ļoti forši. No, vēl neesmu pabeidzis, bet esmu iesācis. Fuck. Viņksim dirt bloku. Kā redzams, es tagad tā esmu māju. Un ceru, ka jums tiešām viņa patiks. Un... Es ļoti atvainojos, būs pauzīte neliela. Tā tad esmu atpakaļ! Vienkārši man baigi šitas te. Man es baigi kaut kas nolagoju. Šis gan būs jādāza. Man gan arī nē, ja es būvēšu otro stāvu. Ak. Ak, jā, bitches! Nē, es tomēr sadāzu, es netaisīšu otro stāvu. Viņš baigi rievis. Stāvus. Nā, esmu saprats jau rēmjāga. Es šit tik daudz koka esmu savācis kaut kādā, kura šitā epizode ir? Otrā, jā. Kad neatceros pašu sākumu, vai ne? Mēs esam diezgan padaudz izdarījuši pašo laiku. Un skatieties arī Sūkrafta video. Baigi lagā man tur. Es tiešām atvainojos par lagiem, man pašam ir tā apriepušies, ka es nezinu, nu, vai būs nākamās epizodes. Nē! Protams, ka būs epizodes. Un būs kā Minkejam emāja. Ja kāds vispār zin, kas ir Minkejs. Labi, visi noteikti viņu zin. Tagad aptīrīsim visu čestu. Un viņu savāksim. Ak, cik lēni daudzās. Tu arī savāksim. Opā, stikls mums arī ir gatavs. Septiņi stikli. Ok, nē. Nē, tā nedrīkst. Fuck. Nu būs baigais B. Oj, come on, bitches! Es tiešām cenšos cik skaļi, ļoti skaļi runāt, jo paši zinat. Bendi, ka man baigi lago. Labi, es to nezinu, ka man bendi, ka mums lago. Ieliekam visu svarīgo iekšanu. Par epizodēm es neko nezinu, kā man būs laiks. Kārši tagad ir vasaras brīvlaiks un jums jau šām ļoti paveicies.
Man nekas nav uzdots. Nu, ja tikai neaizskrīt, tikšu. Tik rēcīgi izskatās. Tā, uztaisīšu padaudzā korķus. Korķus. Pietiks man. Un iesāks hokušai traktuves. Es lūtu būt ļoti priecīgs, ja es subscribe-otu. Līdz manam channelam es uztaisītu jau daudz, tiešām daudz jaunu epizodžu. Jo es droši vien tagad esmu gandrīz vienīgais, kas tās epizodes. Kā tad? Latviski. Un sveiku visiem domīgais un ļandu un esmu bedrā. Labi, jūs to nedzirdējāt. Oj. Nā, nekā nav. Pat airona nav. Man atzīgs aironas šausmīgi daudz. Kā man tajā tur veicās, es šeit vispār galīgi. Man aironas tajā mapē ir daudz vairāk nekā Four Pillar Survival. Ir noteikti daudz zin tādu adventure survival mapu. Come on, neviena salas, neviena. Ai, ore. A diamond ore, pēkšķi. Oh, jēj! Kas? Šiek. Oj, kas? Dīvain, es nekad neesmu atradis zemi. Lam. Ir tā bijis. Bet dzīve, zemi reāli nevar atrast dziļumā. Šādā dziļumā. Stupid dirt house. Come on, ne kola, ne. Nu, come on. Ne viena kola nav. Man tas baigi garlaicīgi epizodē taisīt šitādu te. Es aiziešu kaut ko citu padarīt, varbūt diena jau ir. Hello.